Desmitiem Latvijas zinātnieku no Latvijas universitātēm un zinātnes institūtiem jau divus gadus strādā Ekonomikas ministrijas ilgtermiņa pētījuma programmā. Finansējums šiem zinātnieku projektiem pēdējo divu gadu laikā konkrētajā Ekonomikas ministrijas programmā bija virs 11 miljoniem eiro, bet bija paredzēts, ka tagad nākamajā programmas kārtā finansējums pārsniegs vairāk nekā 20 miljonus eiro. Bet tagad, kad jau bija izsludināta pieteikšanās programmai, finansējums samazināts par 4 miljoniem eiro. Fokus tiešām ir uz konkrētu vajadzību risināšanu. Tātad programmas pēc būtības darbojas tātad vajadzība, risinājums. Pretstatā tam, ka ir citas programmas, kur, teiksim, ir iespēja vairāk domāt par jaunu zinātnes virzienu attīstību. Pirmā programmas kārta drīz noslēgsies. Divu gadu laikā pētīts, kā uzlabot asfalta segumus, izstrādāti sensori, kuri pielietoti ūdens piesārņojuma noteikšanai, veikti pētījumi vēža ārstniecībai, izveidotas un pamatotas jaunas ārstniecības metodes un vēl daudz kas cits. Viens no iesaistītajiem zinātnes institūtiem ir BIOR, kur dodamies ekskursijā. Šeit četrās laboratorijās tiek strādāts pie projektiem, kurus īstenot pateicoties šai ministrijas programmai. Šitā telpa, kur būs troksnis ir, bet te var ieiet iekšā. Tā ir arī viena no jaunām tendencēm, manuprāt, ļoti svarīgām tendencēm, kur mēs skatoties arī biomarķierus, arī notekūdeņu sistēmās varam novērot kaut kādas tendences, kas ir saistītas ar slimību, izplatību un tamlīdzīgi. Tās ir tehnoloģijas, kuras mēs attīstam, un tā ir tā pievienotā vērtība gan tehnoloģiski, gan arī no laboratoriskās puses, kur arī skatāmies uz mūsu institūta publikācijām, ka mēs izstrādājam arī jaunas metodes, kuras var izmantot citas institūcijas arī citviet Eiropā, kuras jau izmanto. No iezīmētā 21 miljona nākamajiem diviem gadiem 4 miljoni pārvirzīti aizsardzības resoram. Ekonomikas ministrs Viktors Valainis norāda, ka nauda nepieciešama nākamā gada prioritātei. Pirmkārtām šī samazināšana bija mērķi rasfinansējums aizsardzības jomai, un tas bija valdības vispārējais lēmums samazināt visās ministrijās izmaksas pozīcijas, izvērtējot to, lai tas neietekmētu politikas īstenošana. Viņš uzsver, ka politikas īstenošana par ilgtermiņa atbalstu zinātnieku darbam tas neietekmēšot. Samazinot finansējumu mērķi neesot mainīt. Vēl arī esot citas programmas. Mums ir Eiropas Savienības struktūra fondi, kas ir daudz lielākos apjomos nekā budžeta finansējums, kur mēs arī varam nodrošināt to, lai attiecīgi pētniecības institūcijām būtu ne tikai vienā gadā, bet ilgtermiņā nodrošinās nepieciešamais finansējums. Bijusī ekonomikas ministra Ilze Indriksone gan izsakās kritiski. Ministrija tagad esot parādījusi, ka ja nu kas, naudu var paņemt no zinātniekiem atvēlētā. Tika panākt vienošanās tā laika valdībā, ka tāda programma ir nepieciešama un ka tā jābūt ir stabilai ilgtermiņa prioritātei. Diez vai tā bija tā joma, kur vajadzēja ekonomijas nolūkā savilkt jostas un šos miljonus paņemt nost. Nu, tas ir slikts signāls gan uzņēmējiem, gan zinātniekiem. Tagad, kad pieteikšanās naudai bija pārtraukta, nezinot, cik tad tās būs, nojaušams, ka tiks pieteikti pielāgoti projekti, kuriem izmaksas zemākas, kas nozīmē, ka arī sasniedzamie mērķi nebūs tik augstu tēmēti, saka zinātnes padomē. Arī BIOR institūtā norāda, ka svarīgi ir rēķināšanās ar nākotni, un tas ir kā signāls, ka tomēr šī programma var nebūt tik stabila un ilgtermiņa, kā sākotnēji plānots. Programmai finansējums nav iekļauts valsts bāzes budžetā. Viena iezīmēta nauda līdz 2030. Gadam, kuru var pārskatīt ik pēc diviem gadiem, tā kā tas noticis tagad. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons un Ivans Milovs, Latvijas televīzija.